Re! Viss ēters ir te! Aizritējusi pirmā nodarbība Dagdā tradīcijas skolā. Piecu nodarbību laikā folkloras nozares pārstāvi un interesenti apgūs nevien mūzikas instrumentu spēli, bet arī meteņu, Ziemassvētku, Lieldienu un citu svētku rituālus. Nodarbībā viesojas arī mūsu Latgales kolēģi. Dagdas novada kultūras centrā sanākuši tie iedzīvotāji, kam ikdiena un it īpaši svētku reizes saistītas ar folkloru un uzstāšanos. Šajā reizē kopā ar profesionāļiem un mūzikas skolas audzēknēm var apgūt cītaras instrumenta spēli. Tā iedzīvinot muzicēšanas iemaņas un saspēlējoties ar akordeonu, tabulēm un vijoli, kas ir folkloras galvenie instrumenti. Skatoties pasākumus, rodas tāda doma, ka senās tradīcijas varētu tikt apdraudētas, jo iedanākot dzīvē mūsdienu dažādām tehnoloģijām, senās tradīcijas tā kā aiziet uz otro plānu vai arī tiek pārveidotas. Šīs nodarbības visvairāk ir vērstas tieši uz kultūras dzīves organizatoriem, kā arī skolotājiem, jo tie ir tie cilvēki, kas nestāv tā šīs senās tradīcijas. Pirmajā nodarbībā cītaras meistarklasi vada Daugavpils mūzikas vidusskolas stīgu instrumentu nodaļas vadītāja Inga Zēle, kas cītaru spēlē jau 30 gadus. Man tāds patīkams pārsteigums, ka es savu prasmi varu parādīt arī kādam citam. To var iemācīties spēlēt jebkurš cilvēks, kurš ir ar mūziku vai ar tradicionālo mākslu maz drusciņ saistīts. Tas ir ļoti vienkārši. Cītara gan vairāk populārs mūzikas instruments ir Kurzemē un Vidzemē, mazāk Latgalē. Cītara ir vairāk piemērota lustīgiem dančiem un kuplina jebkura folkloras kolektīva skanējumu. Uzsver speciālisti un novērtē meistarklases apmeklētāji. Es dziedu folkloras kopā Olūtiņi, jā, un dziesma, tautas dziesma ir tuva. Mums ļoti pietrūkst, ka ir maza skolotāja, ir maza, teiksim, Dagdā mūzikas skolā, kur spēlētu dažādus tautiskos instrumentus. Noteikti tas ir svētīgs darbs. Projekta tradīciju skola Dagdā gaitā līdz Ziemassvētkiem tiks organizētas kopumā 5 tikšanās reizes, kuru laikā profesionāļi dalīsies savā pieredzē par gadskārtu ierežu svinēšanu un ļaus praktiski darināt svētku maskas, mācīties dziedāšanu un rotaļāsiešanu. Savukārt nākamajā reizē jau pēc nedēļas folkloras tradīciju interesentiem amata noslēpumus atklās Līvānu folkloras kopa Ceiruļeici. Ausmas Pruktīnese Brīvere, Roberts Kalniņš, Latgales regionālā televīzija.